Re, viss ēters ir te! Režisora Arnolda Buro Rīgas kino studijā izveidotajā leļu filmu studijā 1968. Gadā tapa pirmā latviešu leļu filma Kikarigū. Ir aizritējuši 50 gadi, un meistara mācekļi no animācijas brigādes aicina 6. Un pēc tam arī 12. Februārī uz kinoteātri Splendid Palace. Jā, un par Latvijas pirmās kino lelles svētkiem stāsta Ilze Strenga. Kikarigū, Lepnais Gailis bija pirmā lele, kura darbojās latviešu animācijas filmā pirms 50 gadiem. Šiem svētkiem par godu animācijas filmu meistara Arnolda Buro komanda ierodas kinoteātri. Iemesls tam uz lielā ekrāna noskatīties jauno filmu Meistara slepenā dzīve. Cik viens mēs par otru zinām? Maz. Viņš pasūtīja, ka viņš gribot kļūt par Rockefelleru. Par Rockefelleru nevis tāpēc, lai kļūtu bagāts, bet lai tāpēc, lai aizbrauktu uz Dienvidu salām, kaut kur uzkāpt palmā, un no palmas augstu, no palmas gala skatīties uz skaistām meitenēm, kā viņas tur staigā gar jūru un kā jūrā riet saule. Tie ir viņu vārdi. Filmā ir apvienots leļu kino ar dokumentāliem kadriem. Un filma ir veltījums vecmeistaram Burovam. Filmā fantāzija savīs ar pagātnes konkrētību, filmu fragmentiem, kinohronikām, un ir arī epizodes, kurās Burova populāri animācijas filmu varoņi darbojas pavisam jaunās situācijās. Parādīšu dažas ģimenes bildes. Viņa bērni pat nezināja, ka viņš ir dienējis leģionā. Tajā deju orķestrī. Un tad, kad Jānis... Pastāsti, Jāni, kā tu atradi arhīvu? Pavisam negaidīts kinoarhīvu dokuments. Vienkārši tā, es nezinu, es laikam iekliedzos, vai es dzirdēju sevi tikai stop, stop, jā, ka, lai aptur kadru. Un apturēju kadru, un salīdzinot ar fotogrāfijām, nu viņš tas ir, nu nevar savādāt, būt nevar. Filmas Meistars slepenā dzīve pirmizrāde būs 12. Februārī kinoteātrī Splendid Palace. Bet jau šo sestdien, 6. Februārī, 12. Dienā filmu studija animācijas brigāde, skatītājs iepazīstinās ar mūsu leļu filmu unikalitāti un rādīs arī filmas. Burovs vienmēr nesājās ar šo bimini iedzienu kā ar kaut ko ļoti dārgu viņam. Kādu sapņu pasauli. Nekad pa īstam tā nekļūst skaidrs, ko tad viņš ar to domā, vai tiešām to reālo salu, vai ko tā bija tāda? Nedomāju, ka tā bija reāla salu. Nu, tā kā mēs visi aizbrauksim tur, un tur būs brīnišķi. Zūd ikdiena kā zemi krasti, viss pretī bezgalībai rīt. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.